Astrīda, prieks jūs redzēt un prieks jūs dzirdēt. Vai jūs mūs redzat un dzirdat? Es redzu. Kā izskatās šobrīd viss no jūsu mājām studijā? Ļoti skaisti. Nu, ko šajā rītā ir sanācis tā, ka lielo laimes ratu attālināti jums iegriezīšu es, tādēļ arī es atrodos vistuvāk laimes ratam šajā rītā. Un esmu gatava jau uzklausīt jūsu komandu, lai jūs pati savām acīm redzētu, kādu laimes šajā rītā jums nesīs lielais laimes rats. Nu, tad sākam. 1, 2, 3. Aiziet, sākam. Aiziet. 1, 2, 3. Un tūdaļ pat jūs arī redzēsiet, uz kura sektora tas apstājās. Un šajā rītā jūs, laimēt, Astrid, vai jūs redzat? Mašīna, ja? Jā, automašīna, Volkswagen Taigo un arī naudas laimas, lai varētu noformēt savu jauno laimestu. Astrid, vai jūs spējat tam noticēt? Nē, es vispār nespēju neko vairs. Man ļoti grūti kaut ko vispār pateikt, bet es pirmo reizi nopirku biļeti. Un es vienkārši to nevarēju. Es nevarēju iedomāties, ka es šeit tikšu tik tālu. Tas ir, manuprāt, pilnīgi saprotam, ka šādā brīdī var palikt arī bez vārdiem, bet jūsu emocijas mēs redzam, jūsu smaidu mēs redzam, un tas ir pats galvenais. Un arī prieka asaras. Astrid, uz šīs te patīkamās nots, paldies jums, un lai veiksmīgi turpmākie braucieni ar jūsu jauno automašīnu. Nu, paldies, paldies. Tas apliecina to, ka tiešām labas lietas notiek šeit Super Bingo studijā. Galvenais ir tām noticēt un galvenais ir tām ļauties. Super Bingo!